Tātad sestdien aicinu Ventspilniekus, kam ir laiks piedalīties nelielā koku stādīšanas talkā. Bērzu ielā dabas eksperti novērtēja koku stāvokli. Un tur bija vizuāli skaisti lieli bērzi, bet ar cauriem vidiem, kas bija bīstami mājām, iedzīvotājiem, mašīnām. Un tie tika nozāģēti, un tad 6.11. Tad iestādījis Himalaju bērzus, Baltmizas 14 gabals, bērzu ielā. Te bija jautājuma, kāpēc Himalaju, kāpēc ne Ventspils. Kā paskaidroja speciālisti, tad šie Himalaju bērzi nav tik augsti savā izmērā. Un līdz ar to viņi tik daudz neaizēna teritoriju. Un tie ir daudz izturīgāki un piemērotāki augšanai pilsētā, atšķirībā no Latvijas bērza. Tāpēc arī Baltmizas Himalaju bērzi. Nu, un tad mēs turpināsim stādīt Kurzemes ielā. To, ko mēs jau sākām, te vairākus gadus. 105 kokus iestādīsim, vairāk nekā pagājušajā gadā. Un tur būs gandrīz 50 piramidālo ozoli un pāri pa 50 parastās Latvijas kļavas. Tā kā aicinu piedalīties, kam ir laiks un gribēšana. Un līdz ar to, ja grib atzīmēt, kurš tad ir jūsu personīgi iestādītais koks. Nu, jāsaka, ka mums tradicionāli ir koku stādīšanas talkas notiek jau 15 gadus, un šai laikā ir apmēram iestādīti ap 1500 koku, kas ir liels skaits. Protams, ne visi tur ir izdzīvojuši, jā, ir kuri nomainīti, kā tas jau mēdz būt gan daba savu dara, gan arī vandāļi, diemžēl, šo to padara. Tad doma ir piešķīrjusi papildus finansējumus jaunu pamatlīdzekļu iegādēju izglītības iestādēm par 130 tūkstošiem eiro. Nu, tur ir visdažādākās iekārtas, gan virtuvei, gan veļas mazgāšanai, gan mēbeles, gan aprīkojums maiturības kabinetiem, tehnoloģiju kabinetiem, gan sportam. Tāpat arī nauda atvēlēt, lai iegādāties sporta tērpus, jo mēs piedalīsimies vasaras olimpiādē jauniešu apmēram 150 cilvēku liela delegācija, visiem būs tērpi, protams. Nu, un vēl daudz ko citu tur šķēpi un slidas un kanē airi un tam līdzīgi. Nu, un jaunasnamā arī jauni projektori un projekcijas ekrāni un gaismas prožektori. Nu, tā kopā 130 tūkstoši eiro pietiekam liela summa. Tad ir piešķirts arī papildus finansējums 350 tūkstoši eiro vērtībā, lai pabeigtu otrajā vidusskolā ūdens un kanalizācijas tīklu renovāciju. Un 6. Skolā galveno mezglu un jumtu. Nu, un bērndārzā pasaka sporta zāle rekonstruēt, pareizāk sakot paplašināt. Tad mums ir pieņemts lēmums piešķirt finansējumu Ventspils augstskolai. Tad katru gadu Ventspils pašvaldība jau piešķir finansējumu Ventspils augstskolai. Kopumā pa šiem gadiem ir piešķirti turpat 16 miljoni. Un faktiski bez pašvaldības finansējuma šī valsts augstskola nebūtu varējusi attīstīties un būt apšaubām tās kvalitāte arī. Tātad kopējais finansējums, ko mēs paredzam, ir 560 tūkstoši. No tā lielākās summas ir atlīdzība, 410 tūkstoši. Tad ir pakalpojumi mārketings un komandējumi, 50 tūkstoši. Un dažādi atbalsta pasākumi, 50 tūkstoši. Nu, un tad ir pamatlīdzekļu izveidēji. Tātad ir kopā 50 tūkstoši,
un 20 tūkstoši ir studiju procesu nodrošināšanai, un kapitāliem remontiem ir 30 tūkstoši, un arī neliela summa 4 tūkstoši fondu līdzfinansējumam. Nu tā, bez tam, tā, tālāk, tā, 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 tas bija, tā, bez tam ir tāds augstskolu finansēšanas viens no kritērijiem valsts finansējuma ir tas, kad valsts piešķir papildus finansējumu augstskolai proporcionāli tam, cik pašvaldība dot attiecīgai augstskolai naudu. Tad, jo vairāk pašvaldība dot naudu, jo valsts arī attiecīgi dot vairāk naudu. Nu, jāsaka, ka ja tā apkopo Latvijā kopumā, tad, ja man atmiņa nebija kaut kur pie 85% no tā finansējuma, ko visā Latvijā pašvaldības dot augstskolai, 85% ir Ventspils augstskola. Nu, lūk, un pateicoties tam tik lielam un tam sniegumam, tad arī augstskola no valsts saņem 525. Tas faktiski arī pateicoties augstskolai. Šis cipars 525. Nu, tad kopā tas iznāk 1,1 miljons. 1,1 miljons priekš augstskolas, kurā ir nepilni 900 tūkstoši studenti, tas, protams, ir ļoti, ļoti daudz. Tālāk uz augšu. Jā. Nu, un tad mēs esam jau šobrīd akceptējuši, un tuvākā laikā jāuzsāk darbi, ir dienesta viesnīcai gandrīz 300 tūkstoši. Tad dienesta viesnīcas, tas, nu, sauksim to pa veco korpusu, nekāds viņš vecais nav, bet sākotnējais korpus, kur bija kādreiz būvēja kā polikliniku, tur trešo stāvu pilnībā renovēs, jo pagājuši tomēr, nu, 20 gadi, jā, un pilnībā arī renovēs, sākot ar remontu, ar sanitāriem mezgliem, un ieskaitot arī mēbeles un citu tehnisko aprīkojumu, un arī katrā viesnīcas numuriņā būs arī pieslēgums internetam, jo, kā parādīja eksploatācija, tad, diemžēl, tajā dzelzbetona ēkā ar stabilu internetu, nu, tur nekādi neizdevās ierīkotiem. Nu, tāds ir tas finansējums, bet tad palaid uz leju. Tātad vēl. Tātad šie 410 tūkstoši atlīdzība, tur lielākā daļa no mācību spēkiem, izņemot no tiem, kas ir no dibināšanas augstskolā. Tātad, nu, pirmie mohikāņi. Visiem pārējiem, lai saņemtu no šīs summas sev piemaksu pie algas, to saņem tikai tie, kam ir doktora grāds. Viņiem ir arī sniegumi, kas jāizdara, kas jāsasniedz, lai viņi šo piemaksu varētu saņemt. Nu, tur ir gan zinātniskās publikācijas, gan arī citi rādītāji. Pie tam rektoram ir savi, projektoram ir savi, dekānam savi, un tur ir administrācija un pasniedzējiem arī savi. Nu, par to mums bija, diemžēl, veco rektori ļoti smagi, jo viņi uzskatīja, ka mums jādāvina nauda ne pa ko. Nu, kaut gan tā, ka viņi sāk strādāt, mums bija vienošanās, ka tas ir, nu, obligāts nosacījums, lai mēs turpinātu finansēt, jo mēs gribējām savu naudu stimulēt augstskolas attīstību vairāk nekā vienkārši, lai patēriņa tādu līmeni palielinātu. Nu, tāds ir tas šī gada finansējums. Nu, jūs atceraties, pašvaldībā atbalstīja 5 informācijas un komunikāciju tehnoloģiju projektus konkursā, ar atbalstu līdz, ja nemaldos, 12 tūkstoši eiro, 5 projekti, un pirmais ir gatavs. Sāk strādāt no 12. maija, jā, nevis augusta. Un te pat radīta aplikācija, tā jēga ir tāda, ka jūs ejot ar mobilo telefonu, ja jums kaut kas liekas pilsētā nepareizi vai pareizi, nu, bet tas ir SOS, tad tas ir kaut kas slikts, tā doma. Jūs attiecīgi noraidat savu SOS signālu, tas tiek pieņemts, apstrādāts, un uz to tiek reaģēts. Nu, protams, par daudzām lietām pašvaldība tieši neatbild, bet, nu, tālāk jau tā ir mūsu uzdevums, tātad noraidīt to SOS signālu tālāk atbilstoši kompetencijai. Ja? Nu, tas, ko iedzīvotājs varbūt arī neredz. Nu, redzēsim, kā tas strādās. Es ceru, ka Ventspilnieki būs aktīvi, un mēs kļūsim labāki. Tā rezultātā.
Nu, tagad beidzās 3. Projekta iesniegšana 2. Kārtai IKT. Cik tur iesniegt, tu nezini? 6. À, nu, redz, 2. Kārtai iesniegt 6 projekti. Šobrīd notiek vērtēšana. Nu, tad jau redzēsim, cik tur atbalstīs, neatbalstīs to speciālu komisiju tad vērties. Tur arī ir nozaru pārstāvi, tā lai būtu pēc iespējas labāk novērtēts. Nu, sekmīgi noris Valsts Ventspils mūzikas vidusskolas ar koncertzāli. Būvniecība. Šonedēļ tiek ieguldīts 200. Pālis. No 393 pāļiem tad pāri pa pusi. Reizē ar pāļu ieguldīšanu notiek arī ēkas apkuras to caurļu ieguldīšana kopā ar pāli. Un arī ir šobrīd jau uzsākti pamatu būvniecība. Darbi notiek pēc grafika. Grunts nespēja ir tāda, kāda bija paredzēta, izņemot diviem pāļiem bija problēmas. Tos vajadzēja dziļāk ieurbt, bet tā viss ir normāli. Tad, jā, runājot par Valsts Ventspils mūzikas vidusskolu, tur ir uzstādīta webkamera. Un 24 stundas diennaktī varētu vērot, kā būvē mūzikas skola. Visiem, kas interesē. Tad mēs no 8. Maija sākam izmaksāt mātes dienā pabalstus, nelielu pabalsti, trūcīgām mazrūšāšām ģimenēm. Tad kopā saņems 200 bērni. Tā apmēram. Tā, no aizvadītām brīvdienām, no šī laika, visi galvenie turisma apmeklējuma vietas ir pārgājuši turisma sezonas režīmā, tad strādā ilgāk un biežāk. Tā kā izmantoja to iespējas, pirmais atvērās piedzīvojuma parks, ar 3. Maiju mazbānītis un visi pārējie. Nu, 14. Maijā piedzīvojam parkā 11. Mēs atklāsim velosūdu sezonu un turismu sezonu. Tā kā aicinu piedalīties, būs bērnu distance un būs pieaugušo distance, vairāk 8 km. Nu, tur nav sāls tajā distances garums, protams, bet tajā nu, tāds kopējs izbrauciens pa pilsētu. Katrs saņems uzlīmi, attiecīgi sertifikātu. Nu, tāds, man liekas, patīkams pasākums. Piedzīvojuma parkā arī tad darbosies arī tās jaunās atrakcijas, tas kuģis un osta. Nu, un arī muzicēs grupa Galaktika. Tā, nu redzat, bezdarbs absolūtos skaitļos, varbūt tas ir tāds būtiskākais, ja? Bezdarbs turpina samazināties, ja? Tas ir 16. Gada beigas pašas. Un tagad ir 1000. Nu, es ceru, ka noslīdēs zem to 1000. Sapcīt, tie procenti par bezdarbu, viņi svārstās atkarībā no tā, kā valsts statistikas pārvalde, centrālā statistikas pārvalde nosaka darbaspējīgā vecumā esošo iedzīvotāju skaitu. Un tur viņiem tie cipari katru gadu lēkā un mēdz būt pat nu, ļoti, ļoti. Un te ekonomikas nodaļa tagad cenšos noskaidrot, kāpēc viņi pieņemsim pa 1500, tas vispār nav iespējams. Jo tas nozīmē, ka iedzīvotājs skaits, tad tur jāliekā pa kaut kādiem 3000, tas tā nav.